Re! Viss ēters ir te! Šogad Latvijas dabas fonda gada dzīvotnes nominācija izpelnīsies pilsēta. Iepriekš upju straujteces un dabisku upju posmi parkveida pļavu un meža. Tradicionālais nošķīrums par laukiem kā dabas patvērumu un pilsētu kā betona džungļiem piedzīvo pārmaiņas, saka Latvijas daba fondā. Neskatoties uz pilsētā sastopamo piesārņojumu, daba šeit atrodama te visur parkā, koku galotnēs un pat ēku sienās. Šogad ik viens no mums ir aicināts paraudzīties uz pilsētu citām acīm. Un iesaistīties bioloģiskās daudzveidības saglabāšanā, dodot dabai vairāk vietas cilvēku vidū. Bet Latvijas visslavenākā lācene – Ilzīte Līgatnes dabas takās svin jau 21 gada jubileju. Un zvērkopa Velga Vītola, kur uzaudzināja Ilzīte, ka katru gadu arī šoreiz bija sarūpējusi cienastu. Braucot uz svinībām, ārā ir augsts un spīd saule. Ne tādi laikapstākļi, kādi bija 2001. Gadā, kad lācene Ilzīte piedzima, atminas Velga Vītola. Atbraucot RTV laipni sagaida vadītāja Inta Lange. Viņa Ilzīte pazīst 8 gadus un raksturo viņu kā kārtīgu meiteni. Viņa ir atšķirībā no lāču puišiem. Abiem Ilzīte ir ļoti sievišķīga. Nu, es tā to raksturotu. Viņai absolūti neinteresē tādas blēņas, kā interesē lāču puišiem. Viņai tādas krietni sievišķīgākas lietas. Ja lāču puišiem patīk, nu, tur ar kokiem spēlēties un nagus asināt un bedres rakt, tad Ilzīte man šķiet savā mūžā nav pilnīgi nevienā kokam mizu noskrāpējusi. Viņa nav nekad mūžā nevienu nopietnu bedri izrakusi. Un, ja mēs tā paskatāmies, tad viņas voljers ir kā mešs, jo viņa tur ļoti saudzīgi apiet tās ar visu, kas tur aug. Pēc kāda laika arī atbrauc pati Velga Vītola ar meitu. Riekstis, zīvis, krabju nūjiņas, cepumi, medus un vēl. Tas viss tapa Velgai Vītolai 6:00 no rīta, lai torte būtu gatava pasniegšanai. Kā arī rokās tur 21 rozi bez ērkšķiem. Man liekas, ka Velga ir kā lāču mamma, ir arī pelnījusi dzīves priecīgo puķu pušķi, tādēļ, ka bērnu dzimšanas dienas ir arī mamām svēti. Un, man liekas, tā diena jau 21. Nu, Velga, tas tev. Paldies! Paldies! Liels paldies! Tas no mums. Jā, mīļš paldies! Jo man jau ir tā pierasta to dzimšanas dienu, ka tas jau man ir, nu, tā ir tāda tradīcija, kā es saku, tā kā, nu, pieņemsim, Ziemassvētkos ir eglīte jānes istabā un jārotā, jā, un jāņos ir jāpim vainadziņš. Nu, tā ir 11. Janvārs, kad tiek rotāta torte Ilzītei. Jā, mēs ejam. Ceru, ka viņa ēdīs kā lācī pieklājas. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, diženi, ražani, strādājoti, diženi, ražani, strādājoti. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, diženi, ražani, mīlējoti. 21 gads viņi ir. Jā. Kādas jums sajūtas? Nu, mīļas laikam tā jāsaka, jo kā jau es teicu, tā ir tradīcija un tas, kas, nu, viņa, mēs jau projām, es saku, mākam sarunāties, mēs esam vienai otrai, mēs saprotam vienu otru, mēs atceramies, viņš šeit visur pa pagalmi staigājis, viņš šeit jaugus, viņš šajā mājā uzauga, jā, un tās ir tās kopējās atmiņas, bet viņas ir siltas, labas jaukas, tas bija nenormāli grūti, jā, bet, nu, tas jau aiziet, un tev paliek tas pozitīvais, un dzimšanas diena tie svētki, un, nu, laba diena, priecīga diena. Emīls Višķers, Emots Masakovskis, RTV.